Studijā, bet šobrīd gan ar Ilzi esam sazinājušies, lai vairāk par laika apstākļiem uzzinātu, kas šajā dienā... Labrīt, Ilze! Labrīt, kolēģi, labrīt, arī skatītāji. Šodien, jā, daudz vietu pa laikam vēl snigs, bet diena negan nebūs tik augsta kā aizvadītās, jo temperatūra svārstīsies no -5 grādiem vietām jūras piekrastē līdz pat -15 grādiem Latvijas austrumos galvenokārt vidzemē. Tomēr jāņem vērā, ka vējš vairs nebūs tik brāzmaiņas, līdz ar to pēc sajūtām nešķirīs, ka ir pārāk augsts. Tomēr jau lielākas laikapstākļu izmaiņas saitīsim nedēļas nogalē, kad pie mums ieplūdīs vēl vēsāka gaisa masa, debesis vairāk skaidrosies uz spīdēs saulu un gaisa straujāk atdzisīs. Nakts stundās valsts austrumos termometrs stabiņš noslīdēs pat līdz -25, -30 grādu atzīmē. Bet nokrišņu, kā jau minēju, būs mazāk un saule spīdēs krietni vairāk. Un noteikti ikvienam turpmākajās dienās ir jāsaģērbis ļoti silti un arī pie auto stūris ir jābūt īpaši uzmanīgiem, jo ceļi vēl aizvien būs slideni. Šobrīd tas viss un atgriežamies pie jums studijā.